Re, viss ēters ir te! Kardarbība Ukrainā, kas tiek dēvēta par Eiropas maizes klēti, liek domāt par pārtikas ražošanu lielākos apjomos. Taču zemnieki pauž bažas, ka to kavēs nevienlīdzīgie platību maksājumi starp Eiropas Savienības valstīm un zaļā kursa ieviešana. Savu neapmierinātību zemgales zemnieki vakar izteica Eiropas komisijas lauksaimniecības komisāram, kurš darba vizītē viesojās arī dažās zemnieku sētās. Lielā pavasara rosība Zemgales laukos tuvojas noslēgumam, bet izaicinājumi zemniekiem palikuši. Neraugoties to, ka graudu cenas joprojām ir augstas, ražošanas izmaksas pieaug daudz straujāk. Zemgalē ieradās Eiropas komisijas lauksaimniecības komisārs, kurš tika sagaidīts ar piketu. Ar traktoriem sabraukšie zemnieki komisāram pauda bažas par nevienlīdzīgajiem platību maksājumiem. Par graudaugiem un raps ir 100 pārējā, Eiropā ir 4, 5 un 600, kur 20 gadu mēs esam Eiropas Savienība, mēs joprojām esam lejas galā. Lauksaimniecības komisārs sarunā ar piketētājiem norādīja, ka tā bijusi politiķu kļūda iestājoties Eiropas Savienībā, bet to labot varot tikai tad, ja visu valstu politiķi par to vienosies. Zemnieku saimniecībā Vaida Lotis Bausks novadā RTV stāst, ka necer no Eiropas sagaidīt būtisku palīdzību, tāpēc iespējas ietaupīt meklējot pats, lai samazinātu elektrības izmaksas uzstādīt saules paneļi, bet lai nākamgad mazāk vajadzētu minerālu mēslu, šogad palielu platību apsēt ar pupām. Parasti jau ir no 150 līdz 200 kg noteikti, kad ir iespējams, kas ienāk augsnē kā papildus. Un tas ir apmēram cik kuru daļu var aizvietot? Es domāju, 1/3 daļu noteikti. Balansa meklējumi gan nevainagošoties panākumiem, ja tiks ieviests plānotais Eiropas zaļais kurs. Atbalstāms esot šī pavasara ieteikums apsēt papuvis, lai graudu būtu vairāk. Bet ja iecerēti, ja apjomā samazinās augu aizsardzības līdzekļus, visdrīzāk tikšot panākts pretējs efekts. Es domāju, ka ļaujiet katrai valstī pašai lemt tā šīs te lietas gan par dabu, gan par to, ko audzēt, kādas kultūras, ko darīt uz lauka. Un sakārtot arī savu vidi, jo tomēr es teicu, ka jau Eiropa neredz, Brisele neredzēs to, kas mums ir vajadzīgs šeit uz vietu. Līdzīgas bažas pauž arī zemnieku saimniecības rudeņu saimnieks Jelgavas novadā, kurš nodarbojas ar piena lopkopību. Tagadējā politika, uz ko mēs virzamies, ved mūs tādā tā kā strupceļā. Mums liek samazināt gan minerālu mēslus, mums liek samazināt kūts mēslu daudzumus, mums liek samazināt auga aizsardzības līdzekļus, visu mums liek samazināt, un zinātniskā pamatojuma tur apakšā nav. Eiropas komisārs piekrīt zemniekiem, ka šajā ģeopolitiskajā situācijā par pārtikas ražošanas apjomiem jādomā daudz vairāk, tomēr zaļā kursa atcelšanu nesola. Which was derogated by the commission temporarily for this year. Komisija pieņēma pagaidu lēmumu, ka šogad un iespējams arī nākamgad zemnieki varēs papuvis iekļaut ražošanas platībās. Bet nākotnē, misteram Dombrovskim, protams, ir taisnība, ka mums jāmonitorē zaļās stratēģijas ietekme, jo pārtikas drošība ir tikpat svarīga kā aizsardzība un enerģētika. Like defense security, like energy security. Šajā plānošanas periodā subsīdijas mūsu zemniekiem ir 82% no vidējā Eiropā. Tikmēr eksperti un politiķi Latvijā lēš, ka gaidāmais rudens un ziema būžot ļoti smagi. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes TV.